Es nezinu kā, bet esmu ticis pie jaunas mašīnas. Uz 4 dienām, bet joprojām tas skaitās. Nu un kā es tiku pie jaunas mašīnas? Make a wish uzrakstīja man, pateica, ka viņiem ir puišēls vārdā Roberts, kurš ļoti vēlās mani satikt. Sarakstījos ar Robertu vecākiem. Viņi pateica, ka Roberts vēlās, lai es braukāju ar viņu mašīnu pāris dienas. Diezgan interesants pieprasījums. Bet es negribu tā vienkārši paņemt mašīnu no viņu un neko neiedot pretī. Tāpēc es izdomāju. Uztaisam Pimp My Ride. Es paņemšu viņu mašīnu šodien. Viņš brauc prom uz 4 dienām. Pa šajām 4 dienām izdomāsim, izplānosim, kā mēs mašīnu uzlabosim, ko mēs mainīsim, cik plazminieks liksim salonā, cik sabūferis baganā. Tādā virzienā mēs veidosim šito projektu, un kad Roberts atgriezīsies, mēs pārsteigsim viņu ar viņu jauno, skaisto, uzlaboto mašīnu. Re, kur manas Make a Wish tūlīt būs šeit, bet kā tu domā, ar kādu mašīnu viņš varētu braukt? Laiks redzēt, vai tu esi pareizi uzminējis, kādu mašīnu viņš brauc, jo re, kur viņš ir klāt. Labdien, tu esi Roberts Make a Wish? Jā, šis ir... Viņš ir bišķi skaļš, ne? Jā. Viņš ar katru dienu ar vienu skaļāks paliek. Smagāka situācija mašīnai paliek. Kas ir Ipa mašīna? Audi 80 B3, jeb tautā saucamais burbulis, sarkanā krāsā. Oho, šīs visiem, kas skatās? Jā. Cik ir kilovati? Tur nav rakstīts. Aha. Nu, vienkārši par daudz ir tāpēc. Nedara tik daudz ciparus papīri. Kas šodien notiek? Šodien es uzsāku savu ceļu ceļojumam, jūs uzsākat savu ceļu jaunam YouTube video par šo auto lielisko raķeti. Pa kur tu brauc? Es šobrīd dodos uz Parīzi, jo ir tomēr 3 dienas brīvs, un es kā oligarhs jūtos un aizbraukšu atpūsties brīvdienās. Tātad plāns ir tāds, es iedodu budžetu, jūs šo auto par to budžetu uztjūnējiet. Man ir viens jautājums. Kāds ir robežs, kurām mēs nedrīkstam pārkāpt? Ko mēs nedrīkstam izdarīt mašīnai? Nu, zīmēt dandāļus nevajadzētu un caurumus taisīt. Nu, lai tā mašīna iet pēc tam vēl. Lai var tehnisko, lai tehniskajai apskatai patīk. Tu domā, ka šitā mašīna redzēs nākamo tehnisko apskatu? Tas ir džeks, ka mēs viņu pārdošu, viņš... Viņam tāda doma ir. Komplektācijā ir brake cleaners, skrūvgriezes. Tas ir diezgan ekskluzīvi, jo jebkurai citai mašīnai tā neredzēs. Un ar tiem mēs iedarbinām. Kam lielāks patēriņš, benzīnam vai brake cleaneram? Brake cleaners ir apmēram 3 vai 4 pudeles nedēļā. Tas ir kādi, cik tur sanāk. 2 litri nedēļā, un tad benzīns arī vēl ir. Ir. Tas uz podziņu vispār bija. Tas, šis ir uz elektrību. Izgriez ārā, uzliec, ka es te podziņu piespiedu attaisījās. Es tiku līdz treniņam, tagad uz treniņu dodamies, un reku, mums ir Mr. Matīs, kas pievienosies tjūnīgā. Kroču, plāns visekojošs, kad Robs tagad mauc ceļojumā uz Parīzi. Viņš ir atstājis savu raķetu mums, un kaut ko mēs ištukosim, ko ar viņu izdarīt. Kad Robs atbrauks mājas, viņš būtu priecīgāks. Tagad liekam stafkas vai pieleksa pirmo? Nebūs. Tagad. Tā tecēs. Tu uzmanīgi. Jā, Rob, kā tu esi tev ejis?
Viss uzreiz no... What the fuck? Bet, ja domāju, cik mēs naudu pie zemes izlējām. Robs, bļeņ, mūs sitīs. Viņš arī visu Audi nolēs beņā. O, tagad lūdzu. Pa šitām mokām. Lūdzu, leca pirmo. Kā te ir? O, tas labs gan. Drīz bija. Domā? Vai kau? Nē, zini kā, pirmajā viņš būtu pielicis, ja es būtu piespiedis gāzi. Ok, trīs reizes pamēģināju. Robs teica, ka trīs reizes jāpamēģina pirms var vaļā haubu. Ir kur šitas ekskluzīvais komplekts. Kas te jādara tagad, skatāmies. Slovenais hamuts. Kurš... Jāskrūvē skrūvu vaļā. Nai. Tad brake cleaners. Aiziet. Bremzīt ir. Kāpēc viņš tā izdarīja? Nāc šur pār. Tieroši, mums tā esam Roberti iepūdes triks, ja? Tu viss čilsim klāt. Bet, nu, starters pa tukšo aizgāju. No. Tur, gāz! Tur, gāz! Tas... Ok, dai, aizej. Tas jau ir dāsnes tauzums. Man liekas, nav pus pedāls. Tur, man liekas, pilns pedāls jāspiež. Jo es tur pus pedālu. Viņš tā kā grib. Tas sūdēnais hamuts arī grib. Man liekas, ka pielec. Tu brauc, ja tu netvuru gāzi pats, viņš vienkārši noslāpst. Es kādreiz braucu Arču no muguras. Brauc, skatos spuguļu Arči, un brauc ceļu malā. Es tāds saibīs noslāp. Atbrauc Alis depo. Un... Iesim pameklēt kaut ko inčīgi. Rieku, mēs esam tikuši līdz zāle traktuvei. Pastās, kas te mums ir. Nu, šis vispār labs. Tas jau bija vesels piedzīvojums no sevs. Mašīna ir pie manis. Nākamais solis plānojam. Daram. Nu, liekas ar pirmo. Paņemsim tev līdzi, tāpēc, ka es uzticos, ka viņš pieliks vienkārši. Man jātur gāzi, es nevaru vairs kāpt ārā no mašīnas. O! Opa! Labdien! Es dabūju cameraman, Kārli, un vēl vien, kas grib sūdz darīt Danielu. Tagad mēs braucam sūdz vārīt.
ziema nāk, es negribu sist BMW, es iemainīju savu jau pret šito. Ievas pārvērtības, Audi 80, vientuļā mamma ar diviem darbiem un četriem dēliem. Ko tad Roberts mums ir atstājis? Skatamies nākam. Novērtējam situāciju un tad izdomāsim, ko mēs varam uzlabot un nomainīt. Kas mums te iekšā darās? Rekur viņš pateica, ka mums ir, ka šie mašīnai ir ekskluzīvs komplekts. Brake cleaners un skrūvgriezes. Vēl veiksim tev piedarbināt šo mašīnu bez šitām ekstrām. Rūsas nav. Ko viņš mums te ir atstājis? Reku viņam izpūtējis pat ir. Virsbūvi ir diezgan ok. Ejam iekšā, kas te notiek. Mums ir slavenais Robert Lūšs rūķīts. Viņš labi strādā. To jau daži labs zina. Pirmais grāvis, Aldi! Mums ir skaista lūka. Puķes meitenēm vai drīzāk kapiem. Tad, kad novākošu šo. Kopumā es teikšu, mašīna ir 7 no 10, bet tā kā mēs esam ievas pārvērtībās vai arī lētajās pārvērtībās, diemžēl šiem video nav sponsori, jo kam viegli mūsdienās. Labi ir, tad ko darīsim šajai mašīnai šodien? Es domāju, iesvaposim 2.8 no žurks, iesvaposim pakaļspiedziņu, samitināsim visu, restaurēsim pa lielam. Un tad šis projekts varētu būt gatavs 2 dienu laikā, es domāju, diezgan iespējami. Labi, nē, šiem video nav sponsors. Šis video tikai sitīs Robertam pa kabatu. Tāpēc lūdzu, aiziet uz Roberta e-pastu mazās un uzrakstiet viņam. Paldies, Robert, tev! Iestumsim mašīnu tūlīt. Bišķi ātrāk vajadzēs! Ātrāk vajag! Ātrumā! Gaņģīt viņu liet! Nākamreiz likšu otrajā! Skrien, skrien! Ātrāk! Vajag ātrāk! Kas jums ir? Tu! Kur mēs brauksim? Uj! Uj! Mēs būsim Liepājniekos! Mums ir bišķi pa daudz grādu! Mašīnā! Tāpēc mums ir Riktīgi labais. Aiziet. Un tad ir. Kas tur notiek? Ev. Apstājaties! Un tikko pamet. Tu esi apkaunojums BMW dzīvei. Tāpēc man ir BMW Saudi.
Šeit notika kaut kas ļoti, ļoti slikts, bet mēs tajā brīdī nepadomājām un mēs turpinājām braukt. Problēma. Es pamanīju, ka Audijam tek antifrīze. Tagad es braucu pēc antifrīze. Cerams, pēc tam viņš piedarbināsies un nekarsēs. Un cerams, ka vairs neticēs, kas nav loģiski, bet nu uzpildīs antifrīze un tad aizbrauks pie Kārļa. Cerams, viņš varēs kaut ko līdzēt. Draugi, nav labi. Šitas nav labi. Re, kur esam pielējis antifrīzi, es vienīgais pa daudz ielēju. Kā to minimumu atzīme es varēju redzēt, es nezinu. Jāvēro grādi, tagad aizbraukšu līdz Kārlim. Viņš tur ir dabūjis palīdzību, lai apskatīties, kas mašīnē varētu būt, un tad vai radiatoram. Vai tur ir kaut kas cerams, kaut kas mazāk nozīmīgs? Man viņš noslāpa. Man viņš tikko noslāpa. O! Nē, peņi beidzās. Viņš ir atpakaļ ceļā, aiziet. Paldies Kārlim, ka aizved uz statiku. Tagad braucam skatīties, kas ir radiātori. Atbraucām, izlējām antifrīzi. Man pateica, ka radiātors caurs un tam maucam tālāk. Nu, tagad it kā netek. Piedod, Roberta, es atvainojos. Kas notiek? Viņš kārtībā, es neko neredzu. Ko kādu runāju? Lūdzu, izdzīvo līdz otrdienai. Te būs kāpi, bļē. Te ir kāpi. Darīts slēgtās vietās ar profesionālu uzraudzību. Un neatkārtojot širo nekur. Roķina palika augšā. Amatieris. Beņi varbūt sakratīja. Man mums jau 5 litri tik ir. Šis man kaimiņš vispār, bļē. Jāiet pazīst pie tevi. Kurš ir atpakaļ gaidu šitā? Nē! Nē! Džeks šitā, tad pirmā liek uz apakaļ gaidu. Tā, brauc. Robertam būs esmēs. Nu jā. Paka parkiem prieks ir oma. Nē, prātīgi izņemsim līgumu. Saika. Viņa atceries bija. Viņa bija tik laba, bet man tā savu sirdi. Tu daudz. Degviela atkal beidzās. Dubuls 2. Vai tās galvas sāpes, kas tagad no šitā aparāta man ir. Lūdzu, piešķila.
Es vairs viņu nedragāšu, es vairs nebraukšu viņu vispār. Breiklīns ir ielikts vietā. Vai. Tagad vai dūmo? Izskatās, ka nē. Dūmo, nē? Ej, tu! Klausies, baig dūmoj? Nu, vien no tā pietiekam, lai varētu. Satraukties? Nu, es teiktu, ka jā. Baigi pietiks. Kas? Tā ir tas, tas. Viņam dēmoni iekšā, blē. Ej, ledži to kumeļu augšā. Labi! A kā es tikšu mājās vēl 20 km priekšā? Ej, tu go! Ej! Draugi, nav labi. Kāpu pisēs mājās, bet pirms viņu uzsprāks tā huiņa. Eju! Tas ir tikai... Viņi dēmoni tajā mašīnā ir. Viss ir balts. Te ir labais. Riktīgā migla šodien, ne? Vēl augā mīnus 10. Vienuši! Es nezinu, ko teikt Robertam. Tev tā, ko man teica, ka tev 8 liks iekšā. Es domāju, ka mēs Tomatā dabūtu vairāk uz šo sūdu, nekā viņš pārdod no mašīnu. Tad mēs varētu nopirkt no viņu un atdot uzreiz beigt Tomatam. Ja viņš pat 200 viņu atdot, mēs pat 220 vajag dabūtu ārā no viņu. Kokus jau brauc prom, ne? Es reāli nezinu, ko darīt. Man vispār nav ne jausmas, ko darīt uz Širo tagad. Es atdošu Robertam Širo! Dai, noziedos priekš YouTube kanālu savējo. Atdošu Robertam, tu ņem Širo. Roberts vēl iedevas izbraukt tam otis, priek, kur tu vēl tādi. Es tikšu mājās vispār. Kārlis man tikko zvanī. Teica, ka viņš slēdz telefonu ārā un ja es apstājos kaut kur ceļmalā, lai es nezvanu viņam pat. Tad es esmu pats tagad. Radiātors jāmaina. Sorry, Robert. Tad tagad domājam, kā sataisīt radiātoru. Nu, jāņem jauns radiātors, jādabū. Sataisam mašīnu un tad varam ievas pārvērtības uztaisīt un Robertam uzpucināt mašīnu. Un tad atdot Robertam salabotu, daudz maz salabotu to, ko es saplēs, to salabosim. Un atdosim Robertam tādu, kādu viņš iedeva, bet arī smukā, cerams. Šis projekts ir aizgājis sliktā virzienā. Audi radiators ir caurs un mašīna ir ļoti daudz baltu dūmu. Es neko nezinu par mašīnām, bet manuprāt tās nav labas ziņas. Tomēr, labās ziņas ir, ka Robertam nav ne jausmas, kas notiek šajā brīdī un mans mērķis ir to tā atstāt. Rīgas televīzijas turni. Lai Roberts par šo atgadījumu uzzina, skatoties šo video kopā ar tevi. Bet jāatceras, ka es saplēsu Roberta Audi, kamēr viņš ir Francijā un viņš būs atpakaļ otrdien. Tas nozīmē, ka man ir divas dienas, lai sataisītu un uzpucētu mašīnu pirms to jāatdod Robertam. Šodien ir 18. novembris. Kā es atradīšu radiatoru un cilvēku, kas to nomainīs?